Pēc pārmetumiem par iespējamu interešu konfliktu amatu atstāja ilgadējais Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents Žoržs Štikmers. Šodien brīvā vietā izpildīta. Viņa vietā stāsies volejbola savienības vadītājs Jānis Buks, kur ievēlēšanā, lai gan salīdzinoši pārliecinošā, izskanēja arī oponējoši viedokļi. Un plašāk Krišs Kairis. Uz Latvijas Olimpiskās komitejas prezidenta amatu kandidēja trīs pretendenti. Latvijas airēšanas federācijas prezidente Gunta Vlasenko, Latvijas modernās pietcīņas federācijas goda prezidents Andris Feldmanis, kā arī Buks. Līdzšinējo volejbola savienības šefu ievēlēja lokārkārtas ģenerālajā asamblējā, kuras sākumā katram no kandidātiem tika dot iespēju aizstāvēt savu kandidatūru. Cits uzrunā prezentēja savu plānu komitejas turpmākam darbam, cits kritizēja pastāvošā kārtību, cits savu sāncenšu izteikumus. Tikai tad, ja mēs varēsim sportistam piedāvāt tiešā to vislabāko, tad viņi būs gatavi nākt, trenēties, veltīt savu laiku, savu veselību un aizstāvēt to, ko mēs saucam par Latviju. Mēs jau 30 gadus esam uz ceļiem. Mums trūkst pašcieņas un pašlepnuma. Mēs gribam, lai mūs ciena, bet mēs paši sev necienām. Par Buka kungu piedod, es neesmu uz ceļiem, jau tikai savā guļumistabā, bet es neesmu 30 gadus ceļiem. Ja jūs kāds esat, man diemžēl jūs žēl ir. Pirms balsojuma iespēja izteikties tika dot arī pašiem balsotājiem – Olimpiskās komitejas locekļiem, no kuriem daļa pauda skaidru atbalstu savam favorītam vai tieši pretēji veltīja tiešus pārmetumus kādam no kandidātiem. Citi runāja par lielo bildi un nepieciešamajām pārmaiņām sistēmā, kas varētu nākt līdz ar prezidenta nomaiņu. Buks saņēma 68 no iespējamajām 104 balsīm. Viņš norādīja, ka darīs visu, lai loku kļūtu caurspīdīgāk, godīgāk, nodrošinot esošo programmu izpildi, sportistu gatavošanos Parīzes olimpiskajām spēlēm, kā arī vērtējot iespējas ietaupīt. Mums ir sistēmiski jāsāk strādāt pie darba ar sponsoriem. Un, protams, ka tas virsuzdevums, ko es redzu, ir sākt veidot, spērt pirmos soļus vienotās sporta organizācijas izveidēji. Pēc ievēlēšanas Olimpiskās komitejas prezidenta amatā Buks atstās volejbola savienības vadītāju vietu. Tāpat jaunais loku priekšnieks atklāja, ka atkārtoti uz šo vietu kandidēt viņš netaisās. Proti, Olimpiskās komitejas prezidenta amatu Buks plāno ieņemt tikai apmēram gadu, līdz nākamā gada asamblējai. Krišs Kairis, Ivars Žipickis, Latvijas televīzija.